Dvēseļu mežs. Lasa Aleksandrs Kūlainis. Māte nāca ar zāļu nastu no lauka. Ja līdz tecē mas puika, aizpraudis puķis pie vecas apaļas cepurītes notrūkušu nagu. Kad viņš lēkādams nodauzīja kājas pirkstus pie kara koku saknes, tas, kā glāsta meklēdams, spieda galvu mātes svārkos, kuru izerušās dzījās uzķērās viņa nejaušās asaras. Bet viņam vajadzēja tikai pieskarties pie mātes drēbēm, un viņam atkal bija labi. Viņa gāja caur skaistu mežu. Tur bija balti bērzi, daldarainas apses, laika segles un tumši paigļi. Zem krūmiem slēpās mazas puķītes un zaros dziedāja putni. Tā mežā bija kāds koks, un tam bija tāda purvība. Kas viņam pieskārās, tas palika par koku. No kājām viņam izauga saknes, no rokām zari. Neviens nezināja, kur ir šis koks, lai zinātu no viņa sargāties. Viens to atrada turpat ceļa malā, cits uz stādūrās meža piesūknī. Dažreiz tas bija kāds ziedošs krūms, pie kura meitene vai gans piegāja ziedu šķīdi. Vecas sirngalvi pārvērtās par baltiem bērziem, jaunas meitas par ziedošām ievām, un kas gāja garā mežābelē ar nolīkušiem zariem, tas iedomāja savu miršo māti. Tā augu gadu no gada šis dvēseļu mežs auga. Mazi bērni tur pārvērtās par ožu krūmiem, un par veco ozola kalnā stāstīja, ka tas reiz bijis karalis. Tā bijis. Karalis izgājis uz medībām un mežā apmaldījies. Gan taurējuši pavadoņi, bet ķēniņš neatsaucies. Tik otrā dienā atraduši pie vecā ozola viņa zirgu. Tas berzējis pieri pie viņa mīzes, kārpīs ar kājām zem un nebijis nos dabujams. Bet mežā nebija skumju. Gājais klausījās priecīgs lapu šalkoņā, gani dziedāja, mednieki taurēja. Neviens nedomāja, kā ar viņu var notikt tas pats, kas ar citiem. Un kas še bija pazudis, to ātri aizmirsa. Māte visu vakaru cīlienu bija līkājusies par ežmaļiem, pakrūmēm, plūkdama sulīgas zāles savai govī, līstama rāpas un klausīdamās, vai nenāk kaut kur saimnieks, pieplaktam pie zemes un satrūkdamās no katra putna kliedziena. Viņa sejā nu bija mieras, bet viņa bija ļoti nogurusi, un ar mokām tika varēja panest smago nastu. It kā ļaunu paredzēdam, viņa jau negribēja iet caur mežu, bet vakars bija klāt, un viņa vairs nevarēja nostaigāt garo ceļu apkārt līdz mājai. Vilka kājas, tik lēni, ka vabulīte, kura sildīdamā smilties gulēja uz meža taka, viegli varēja pagriezt viņai ceļu. Pie kāda bērza saknes, kas grumbuļodama stiepās pār ceļu, viņa pakrita, un ievaidēdamās ieķērās viņa garos noliektos zaros. Rokas, kas turēja nast, atšļuka, un smaržīgā zieru un zāļu kaudze izbir viņai pie kājām. Viņa piecēlās, un it kā atbalsts meklēdam atslējās pie bērza veltā stumbra. Tai brīdī viņa juta, kas sāk jaukt kokā. Māt, māt, zēns iekliedās, un vājām rokām, pa kurām stiepās brūnas dīslas, kā novītušu puķu kāti, tā vilka sev puiku klāt. Māt, iesim, zēns teica, gribēdams bēgt no burvības, bet kāja vietā mātei bija tik gluts, balts bērza stulms. Izbijies mazais raudzījās mātes sejā, tā bija tik gurden un sāpju pilna. Viņš atvēra savu elkšņu mizu skārbu un izbēra viņai uz cietās riemainās dēlnas dažas sārtas zevenes. Viņa pacēla roku pie mutes, bet roka nokritu, nogas izbira zemē. Cert, viņa prasīja sausām lūpām. Puika aizskrēja pie avotlējā un iesmēla savā cepurītē ūdeni, kur šejot slacījās ņem uz kājām. Pacēlies uz pirkstu galiem, viņš sniedza mātē vēldz ar savu mazo dēlnu, bet viņas lūpas tikai nodarbēja un pilieni nobira zemē. Dziestošā macī viņa skatījās kaut kur projām un skumīgi teica, lācim, ka nesot brīnuma cirvis, ar kuru varot atcirst kokam burvību. Bet tu dēliņ nē pēc tā cirvja. Nē, es tevi lūdzu, mans dēliņ. Bet puika devās mežu piezemā uzmeklēt lāču midzeni. Kur tu tā skrien? Un kāpēc es uzmetu slūpu? Putniņš pazīstamā balsī no zara viņam vaicāja. Skrien uz lāci pēc brīnuma cirvja, puika atbildēja.
Vai nē, lācis tevi apēdīs, putniņš kliet un sasita spārnus. Bet puika aizgāja atpakaļ neskatīdamies. Skujas un zari plēsiņu vai acis ārā. Viņš nonāca meža biezoknī, kur bija tumšs kā naktī. Lācis sēdēja savas alas priekšā un tumsā spīdēja tikai viņa acis. Lācīt, vai tu man nevar iedot sirvi, ko atsirst kokam burvību? Mana māte ir jaugusi kokā. Nav puisīt, nav man tā cirvja, lācis teica. Esmu gan citējis, ka saulē esot bijis tā cirvis. Bet viņa to iedeva uz pērkonam, un pērkons saskaities reizi iesviedis viņu ozolā. Un aizmirsis, neviens nezin, kur cirvis palicis. Izmisi zents skrēja atpakaļ pie mātes. Viņš apķērās ar bērza stumbru un raudāja. Apkamp mani, māmiņ, apkamp, maniņš kliedza. Es nevaru tevi apkampt, man nav vairs roku, man ir tikai zāri, māte tikko dzidami teica. Viņš spieda vaigu pie viņas krūtīm, kuras vēl bija ārā no koka un klausījās, vai puks vēl sirds. Vai tu mani mīli, mācēns, jautāja viņu ciet apkamdams un nemanīdams, ka viņš tur rokās tikai baltu pērzu stumbru. Es nevaru vairs mīlēt. Man nav vairs sirds, bet kokas sērd, māte čukstēja, un zēns iekļietamies sāpējis pakrit uz vīstošās zāļu kaudzes. Kad viņš pacēla uz augšu raudošās acis, viņš neredzēja vairs mātes svaigā. Klusi šūpodams zarus, par viņu stāvēja vecs, skumīgs bērs. Kad otrā dienā zēns atnāca mežā meklēdams mātes pēdas, viņš bērs vairs neatrada. Tur bija daudz vienādu koku. Viņš skatījās apkārt un nezināja, kurā viņa māte nosudusi. Viņš piegāja pie viena koka, pie otra un glāsti ar dēlu viņu cieto mizu. Tad nometies ceļos, viņš skaitīja lūkšanu visam mežam. 1926.